Vai gaidāms mediķu streiks, gājiens vai pikets pagaidām vēl nav zināms, jo arotbiedrības rīcības plāns vēl jāsaskaņo ar pārējo biedru viedokli. Taču streika komiteju Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrību šodien padomes sēdē apstiprināja. Tā norāda, ka nozares ministrija nav izpildījusi arotbiedrības prasību. Sākot no septembra par 4,5% paaugstināt algas ārstiem, bet darbiniekiem medicīnas iestādēs, kas nav ārstniecības personas, algu paaugstināt par 70 eiro. Pēc arotbiedrības aprēķiniem šim nolūkam nepieciešami 7,7 miljoni eiro. Ministrijas nostāja bija klai noraidoša. Kas ir neizprotami un mūsu ieskatā neprofesionāli un bezatbildīgi. Un tāpēc arī, protams, mēs šodien lēmām par tālākajām darbībām. Vēl viens no streika komitejas izveidas iemesliem ir bažas par finansējumu apjomu nākamā gada valsts budžetā. Arotbiedrības priež, ka ieraksts valdības deklarācijā paredzot finansējumu esošajā līmenī liek domāt par badamaizi veselības aprūpē. Mēs skatāmies drusciņā tālāk, mēs arī skatāmies uz pakalpojumu pieejamību, jo cilvēku resursi, kas sniedz pakalpojumu, ir svarīgi. Piesaistīt cilvēku resursus mēs varam, protams, ar atalgojumu, tātad arī jāskatās uz atalgojumu. Veselības ministrs, kurš jaunajā amatā vada pirmās dienas, norāda, ka tuvāko dienu laikā plāno tikties ar arotbiedrības pārstāvjiem, lai apspriestu gan cilvēku resursu, gan finanšu resursu trūkumu medicīnā. Mēs varam pieprasīt 400 miljonu nākamā gada, bet realitāte 400 miljonu visticamāk nevarētu, zinot, ka ekonomiskās izaugsme valstī šogad, diemžēl, tuvu nulli, bet mums ir jādarīt visu, lai mēs dabūsim gan atbalstu algām, piemēram, gan medikamentiem, gan arī lai vienkārši pamatfunkcijas sistēmā turpināt strādāt. Plānots, ka pēc mēneša notiks arotbiedrības ārkārtas sēde, kurā pēc streika komitejas un veselības ministra uzklausīšanas padome lems par tālāko rīcību. Zandu Zobalo, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.